21. maijs 2026. gads. Rīta nogalē, Azovas jūras piekrastē, okupētajos Ukrainas dienvidos debesis ir skaidrs. Un tur augšā nekustīgi virs zemes joslas starp jūru un lagūnu. Ukrainas drons visu filmē. Tur lejā ēkas rindā gar ūdens malu. Viss komplekss, ko Krievija pārvērta par FSB speciālo spēku štābu. Valsts visbaidītākais slepenais dienests. Aģenti tur iekšā pat nenojauta, kas notiks. Viņi prāt, tas ir tikai vēl viena rutīnas diena tālu no frontes līnijas, līdz pirmās sprādziens pārplēš jumtu. Pēc tam vēl viens. Un vēl viens. Kad dūmi pārņem ekrānu, tas, kas bija galvenā mītne, pārvēršas drupās. Pats prezidents Zelenskis paziņo rezultātu. Aptuveni 100 krievu zaudējumi. Un neatkarīgi no tā, kura puse ir cietusi šādu triecienu, viena lieta ir skaidra. Viņš uzreiz gūst mācību. Viņš pamet to piekrasti un nekad vairs neatgriežas. Taču FSB izdarīja pretējo. 2 mēnešus vēlāk, tikai dažus kilometrus no turienes, tajā pašā pludmales joslā 100 aģenti izveidoja jaunu bāzi, šoreiz lielāku, ar 70 transporta līdzekļiem, bruņota apsardze, kontroles punkti un pat pazemes patvērtnes. Viņi bija pārliecināti, ka šoreiz neviens viņu neatradīs. Bet Ukrainai bija acis debesīs, un tā nepārstāja vērot. Un tas, kas notika 20. jūlijā, pierādīja, ka FSB nepieļāva parastu kļūdu. Viņi pieļāva vienīgo kļūdu, ko slepenais dienests nedrīkst pieļaut. Lai saprastu, kas notika, vispirms jums jāzina, ar ko FSB nodarbojas tajā Ukrainas daļā, kas ir okupēta. Jo tas nav tas, ko lielākā daļa cilvēku iedomājas. Redzīt? Krievijas slepenā dienesta aģents nestāv ar šauteni ierakumos. Viņš strādā aizmugurē. Viņa darbs ir cita veida karš. Kad Krievijas karaspēks ienāca Hersonas reģionā 2022. gadā, šie aģenti ieradās reizē, un viņi ieradās ar jau sagatavotiem sarakstiem. Viņiem bija Ukrainas veterānu vārdi, valsts ierēģņu vārdi, brīvprātīgo vārdi, jebkuras personas, kas varētu organizēt pretestību. Un šo informāciju, starp citu, dokumentēja arī Memoriāls. Viena no visvairāk cienītajām cilvēktiesību organizācijām pasaulē. Tur arī sākās medības. Valsts ēku pagrabi pārvērtās par cietuma kamerām. Garāžās aģenti izveidoja nopratināšanas telpas, un skola tika pārvērsta par aizturēšanas centru. Kad Ukraina atbrīvoja Hersonas pilsētu, tā gada beigās prokurori atrada 11 aizturēšanas centrus tikai pilsētā. Un reģionā pēc Ukrainas valdības datiem tika atrasti 63 cilvēku līķi ar spīdzināšanas pazīmēm. Un tas nav sena pagātne. 7 dienas pirms uzbrukuma, ko redzēsiet šajā video, Eiropas Savienība noteica sankcijas pret FSB amatpersonu vārdā Jans Zanevskis. Iemesls – civilu spīdzināšana tieši šajā reģionā. Šis ir FSB, kas okupē Ukrainu. Mašīna, kas uzrauga, apcietina un slikti izturās pret cilvēkiem. Taču šādai mašīnai ir nepieciešams vadības centrs. Fiziska vieta ar telpu, enerģiju un sakariem. Centrs, no kura viss tiek koordinēts, un vieta, ko izvēlējās FSB, tā bija kurorts pašā pludmales vidū. Tā nosaukums ir Ekspress pansionāts. Nosaukums, ko ukraiņi dod vasaras viesnīcai. Atrodas pie Azovas jūras Ščaslivceves ciematā. Tam ir 8 hektāri parka. Apsildāms baseins, privāta smalku smilšu pludmale, spēja uzņemt 1000 viesus. Tas bija tāda veida vieta, kur ukraiņu ģimenes pavadīja vasaru kopā ar bērniem. Taču pēc iebrukuma ģimenes vienkārši pazuda. Un tieši tad FSB izmantoja iespēju pārcelties turp.
Uz kādu laiku tas pat darbojās. Līdz 23. aprīļa rītam 2026. gadā. Aptuveni 3 naktī uz ekspresu uzkrita Ukrainas trieciena droni. 5 ēkas, kuras aģenti izmantoja kā dzīvojamo platību, tika iznīcinātas. Arī ēdnīca. Arsenāls un munīcijas noliktava tika pilnībā iznīcināti. 4 transporta līdzekļi tika nodedzināti. Ugunsgrēks bija tik liels, ka NASA sistēma, kas uzrauga ugunsgrēkus, to pamanīja pat no kosmosa. Kāds Krievu telegram kanāls publicēja pārskatu, izmantojot paša Krievijas armijas kodu. 2 darbinieki kļuva par kravu 200, 10 kļuva par kravu 300. Viņu militārajā žargonā krava 200 nozīmē miris, bet krava 300 ievainots. Šo publikāciju apskatīja 167,000 reižu. Tātad nodedzinātā bāze nebija noslēpums nevienam. FSB uzzināja. Visa pasaule uzzināja. Tā piekraste bija kļuvusi par mērķi. Un, ja tev patīk skatīties, kā šis stāsts tiek salikts pa gabaliņiem, abonē kanālu, jo FSB viss kļūs vēl daudz sliktāk. Mēnesi vēlāk sekoja otrais brīdinājums. Tas uzbrukums, ko tu redzēji video sākumā, 21. maijs. FSB speciālo spēku štābs. Uzsprāgst dienas vidū. Vieta bija Heničeskas Hirka. Ciemats blakus Šķaslivcevei. Uz tās pašas sēres, tajā pašā smilšu joslā starp jūru un lagūnu. Paziņojumu sniedza pats prezidents Zelenskis. Pēc viņa teiktā apmēram 100 krievu ir nogalināti vai ievainoti. Un kā papildu iegūms, kopā ar iznīcinātu pretgaisa aizsardzības sistēmu Pansir, iekārta, kuras vērtība ir līdz pat $20 miljoniem. Apstājieties, lai apskatītu, kas līdz šim ir noticis. 2 FSB bāzes tika nodedzinātas 30 dienu laikā, tajā pašā piekrastes posmā. Ik viens, kas to redz, droši vien secinātu to pašu. Nekavējoties pametiet to vietu. Tā piekraste ir kompromitēta. Kāds nodod mūsu pozīcijas? Vai arī kāds redz visu? Nav svarīgi, kāds ir iemesls. Svarīgi ir tas, ka palikt šeit ir pašnāvība. Un zini, ko izdarīja FSB? Viņi atgriezās tajā pašā ciematā, kur notika pirmais uzbrukums. Tagad. Pirms tu smejies par muļķību, ļauj man parādīt vienu lietu. Jo varbūt šis lēmums nebija tik muļķīgs, kā izskatās. Iedomāsimies sevi viņu vietā uz mirkli. Tevi aizmitina 100 cilvēku. Ar ēdnīcu, elektrību un sakariem. Jānovieto 70 transporta līdzekļi. Un nepieciešams slēgts perimetrs, ko ir viegli uzraudzīt. Tālu no artilērijas darbības rādijus, okupētajā Hersonas reģionā. Kāda veida vieta piedāvā visu šo jau sagatavotu? Tieši šāda kurortviesnīca tas ir. Liela ēka. Ar mūri, ar pilnu infrastruktūru. Stāv tukšs kopš kara sākuma. Un tā nav teorija. Krievu šo ir padarījuši par standartu. Tas bija pansionāts aprīlī. Komplekss pie jūras maijā. Viesu nams Heničeskā. Skarta jūnijā ar tajā izmitinātiem Krievijas karavīriem. Un tagad, jūlijā, vēl viens pansionāts. Viņiem kurorta izvēle bija visracionālākā. Un FSB gāja vēl tālāk. Viņi pārvērta pansionātu par cietoksni. Saskaņā ar Ukraiņas slepeno dienestu vietu apsargāja bruņota apsardze. Kontrolpunkti uzraudzīja, kas ienāk un iziet. Inženiertehniskie šķēršļi un ap bāzi izrakti pazemes patvērtnes. Katra jaunā kārta padarīja kompleksu no iekšpuses aizsargātāku. Taču ir viena detaļa, ko viņi ignorēja. Katra jaunā kārta arī padarīja kompleksu no ārpuses redzamāku. Jo siena patiesībā neslēpj. Siena paziņo, ka tur ir kaut kas, ko nedrīkst redzēt. Un otrā pusē kāds visu pierakstīja. Kamēr FSB uzstādīja barjeras un raka patvērtnes, SBU izlūkošana. Ukrainas drošības dienests sastādīja ziņojumu.
Vairāk nekā 70 transporta līdzekļi saskaitīti šajā apgabalā. Kontrolpunkti tika iezīmēti kartē. Zemes patvērtnes ir atrastas. Tika lēsts, ka kompleksā atrodas 100 karavīru. FSB pastiprināja bāzi. Un katrs pastiprinājums papildināja Ukraiņu dosjē. Un tas nebija atsevišķs darbs. Tas bija daļa no lielāka plāna. Jūnija beigās Zelenskis bija paziņojis par 40 dienu ilgu uzbrukumu kampaņu pret Krievijas aizmuguri. Tas ietvēra naftas pārstrādes rūpnīcas, lidlaukus, noliktavas, komandcentrus, un viņš uzticēja šo uzdevumu nāvējošākajai vienībai, kāda Ukrainai ir. SBU Alfa speciālo operāciju centrs. Pēc paša Ukrainas dienesta teiktā, šī vienīgā vienība tikai 2026. gada pirmajā pusgadā neutralizēja vairāk nekā 50,000 iebrucēju. Tad FSB kurorts nonāca mērķu sarakstā. Un tad, mani draugi, tas bija tikai jautājums par to, kuru nakti izvēlēties. 20. jūlijas. Alfa droni paceļas gaisā. 13 no tiem sasniedz mērķi. Termiskajā attēlā var redzēt, ko FSB bija paslēpis. Kravas automašīnu rindas spīd infrasarkanajā gaismā. Uzsildītas ēkas. Viss komplekss ir atklāts kā rentgena attēlā. Un tad sākas uzliesmojumi. Viens pēc otra droni ienirst. Ēkām tiek trāpīts. Transporta līdzekļu rindas sprāgs secīgi. Tad viens mērķis vēl deg, tēmējums jau ir fiksēts uz nākamo mērķi. Beigās paliek tikai liela mēroga ugunsgrēks, kas pārņem visu kompleksu. Karadarbības izpētes institūts, Amerikāņu analīzes centrs, noteica attēlu uzņemšanas vietu un identificēja dronu, kas bija atbildīgs par uzbrukumiem. FPGV no Ukrainas ražotāja Firepoint. Tas tika izgatavots tieši šāda veida mērķiem. Aptuveni 200 km darbības rādijus. Pietiekami, lai izslaucītu okupēto aizmugures zonu un spēja pārvadāt vairāk nekā 100 kg sprāgstvielu. Paskaties uz šiem attēliem ar šo dronu darbībā. Maz ir tādu, kas to zina, bet tam ir papildu iespējas. Tas spēj palaist raķetes lidojuma laikā pret mērķiem, kurus operators atrod pa ceļam. Un paskaties, kāda sakritība. Vienu dienu pēc uzbrukuma kurortam FP2 atkal parādījās tajā pašā reģionā. Šoreiz Čonharā, kontrolpunktā, kas savieno Krimu ar kontinentu. Sprādziens tika nofilmēts no zemes no Krievijas puses. Ugunsbumba aprija kravas automašīnu grupu. Un vīrietis skrien, lai glābtu savu dzīvību. Bet šīs medības neapstājās kurortā. Tās vienkārši mainīja adresi. Tagad, vai tu vari iedomāties, cik daudz FSB aģentu kļuva par kravu 200 tajā 20. jūlija naktī? Neviens nezina. SBU nav atklājis zaudējumu skaitu, ne arī precīzu uzbrukuma datumu. Krievija, vēl jo mazāk, līdz pat šai dienai nav teikusi ne vārda par to. Un neviens neatkarīgs avots nav spējis apstiprināt šo rezultātu. Bet daži portāli ziņoja par 100 bojāgājušiem. Skaitlis, kas ir ļoti tūs tam, cik daudz upuru bija līdzīgos uzbrukumos iepriekš. Taču šeit svarīgākais nav skaitlis. Svarīgākais ir tas jautājums, kas palika pašā video sākumā. Atceries? Galu galā, kāda bija kļūda? Un uz šo gan var atbildēt. Spiegs izdzīvo tikai tad, ja paliek nepamanīts. Patiesība ir tāda, ka Krievijas slepenais dienests Hersonā nespēja būt neredzams. Lai darbinātu represiju mašīnu, tam ir nepieciešama autoparka, perimetrs, apsardze, patvērums. Un tas viss rada atpazīstamības zīmi. Teiksim tā. Skats no debesīm. Nocietināta bāze vietā, kur cilvēki agrāk baudīja brīvdienas.
pievērš vairāk uzmanības nekā jebkāda slepenas informācijas noplūde. Kā Ukraina apstiprināja mērķi, SBU neatklāja. Un varbūt pat nav nepieciešams stāstīt. Komplekss ar 70 transportlīdzekļiem un kontrolpunktu pie ieejas Pludmales ciematā pats par sevi piesaista uzmanību, kas mūs novad pie šī stāsta nežēlīgākās daļas. Patiesība ir tāda, ka pareiza lēmuma nebija. Ja FSB sevi aizsargā, viņš beigās pats sevi nodod. Ja viņš izplatās, lai pazustu, viņš kļūst atklāts un dezorganizēts. Cietoksnis bija tā izkārtne. Un FSB par to dārgi samaksāja šo mācību, gūstot 3 reizes vienā un tajā pašā piekrastē. Šī pēdējā maksājuma summu mēs jau varam aptuveni noteikt. Praksē Hersonas frontē tika zaudēts koordinācijas centrs reģionā, kur līnija jau bija iestrēgusi. Zelenska 40 dienu kampaņa ir aktīva. Aprīlis, maijs, jūlijs. FSB medības ir kļuvušas par standartu. Un šis modelis atkārtojas. Kaut kur okupētajā Ukrainā tieši tagad kāds FSB virsnieks meklē nākamo ēku, ko saukt par salu bāzi. Zinot, ka jebkura siena, ko viņš uzcels, tiks pamanīta no augšas. Tikmēr mēs turpināsim sekot līdzi nākamajai nodaļai. Tāpēc abonējiet kanālu, lai nepalaistu garām to, kas sekos tālāk. Un pasaki man komentāros vienu lietu. Vai tev šķiet, ka FSB vairāk kārt apdiezās šajā reģionā? Kāda iemesla dēļ? Vai tas būtu augstprātības dēļ? Vai varbūt izmisuma dēļ? Pastāsti man, ko tu domā? Paldies, ka skatījāties līdz šim, un tiekamies nākamajā video.